Re, viss ēters ir te! Šorīt pulksten 8:30 pie Saeimas notiks pikets, kurā tā dalībnieki aicinās iestāties par visām Latvijas ģimenēm. Kustības dzīves biedri pārstāvi cer, ka iespējams šajā dienā Saeimā tiks lemts par Civilās savienības likumprojektu pārņemšanu no iepriekšējās Saeimas sasaukuma un turpmāku virzību jau 14. Saeimā. Un šobrīd mēs uz sarunu pievienojas kustības dzīves biedri vadītājs Kaspars Zālītis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja, nu, lai arī šis Civilās savienības likumprojekts 13. Saeimā tika pieņemts divos lasījumos, bet ne galīgajā trešajā, atgādiniet lūdzu, ko Civilās savienības likumprojekts sevī ietver un ko tas paredz? Tas ir pavisam vienkārši. Civilās savienības likums doda divām personām, diviem cilvēkiem reģistrēt savas attiecības, īpaši arī dzen tiem, kas nav vai nevar laulāties. Tā kā tas noregulē tādus ārkārtīgi, jāsaka gudīgi, ļoti tādus pamat jautājumus, kas ir mantošanas jautājums, kā to reģistrēt, kā to, protams, arī šķirt. Un tas aptuveni arī ir viss, tas ir tas pirmais solis. Vai ir kādi precīzāki dati par to, nu, cik tad daudziem cilvēkiem Latvijā šis likums attiektos? Cik daudz tas skartu? Jāsaka godīgi, ka tas skar ļoti daudz cilvēku, jo tas ļoti bieži to saka, ka tas ir uz vien dzimumu pāriem. Bet šis likums ir dzimumu neitrāls un arī dzen likumam nav attiecības. Līdz ar to tas skar ikvienu. Mēs jau nezinām, cik daudz mums ir tie pāri. Mēs zinām, cik mums ir laulāto cilvēku. Ja? Bet aizvien vairāk katrs no mums pazīst vairāk cilvēkus pārus, kas dzīvo nereģistrētā kopdzīvē. Tā kā tas ir uz ikvienu. Jā, tā dēvētā civila laulība. Nu, patiešām Latvijā ir ļoti, ļoti daudz vīriešu un sieviešu, kas tā dzīvo gadiem. Un patiesībā jau tās lielās problēmas sākas tajā brīdī, kad kāds no viņiem nonāk kādā sarežģītā situācijā. Tās ir veselības problēmas, un tad otrs dzīves biedrs vienkārši nevar tikt klāt, teiksim, pie sava dzīves biedri. Tas ir tas pats mantojums arī, ko jūs minējāt, un patiešām šis Civilās savienības likums tad lielā mērā arī risinātu to noteikti. Tas ir pirmais solis, kā to risināt, un jāsaka godīgi, ka tas nav tikai tā saucamā civila laulība, kā cilvēki to mēdz teikt, bet tas arī tas, ko Saeimas deputāti tagad atsaucās, bet mēs par to jau runājam 4 gadus. Tie ir arī divi seniori, kas dzīvo kopā. Mm. Viņi sajiet kopā, lai vienkārši dzīvo, veidot savu mājasaimniecību. Tad, kad kādus laiku atpakaļ tika pieņemts likums par pensiju mantošanu, ja tad bija tāds neliels bums, kad seniori precējās, bet ja ir divas kundzes kopā vai divi kungi, ja viņiem nav šādu iespēju. Līdz ar to, nu, šis ir pats absolūti mazākais solis. Daudz vēl būs, daudz jāstrādā, lai to varētu pieņemt. Jā, Civilās savienības likumprojekts šo izstrādāja tieslietu ministrijā un ņemot vērā Satversmes tiesas spriedumu, kurā prasīta visu ģimeņu, tajā skaitā arī viena dzimuma ģimeņa aizsardzību. Skaitiet, cik kvalitatīvi vispār šis likumprojekts ir izstrādāts un vai tas vēl varētu kā tikt mainīts, papildināts? Viennozīmīgi, kā jau es teicu, tas ir pirmais solis. Tas ir pirmais solis, kas ievieš, kā juridiski saka, ievieš tādu terminu, kas ir civilā savienība, kas ir civilās savienības partneri. Jāsaka, arī dzen to, ka es teiktu tā, ka tas atkal minimums, bet tas ir izstrādāts labi. Un tagad arī šie pretinieki, kā saka, mums ir apvienojuši juristus, apvienojuši cilvēkus, kas iepriekš nekad nav strādājuši kopā, kuriem ir bijuši dažādi viedokļi. Es teikuši, beidzot, mums ir jāvirzās uz priekšu. Un tas, es domāju, ka tas ir diezgan labi izstrādāts, bet mums vēl liels ceļš priekšā, vismaz izmaiņas 17 dažādos likumos, lai mēs viņu varētu iedzīvot. Jā, nu, un tajā pat laikā politiķi, kuriem patīk sevi definēt kā konservatīvus politiķus, uzsver, Latvijā jau ir daudz likumu, kuros visi šie jautājumi tiek atrisināti, kāpēc mums vajag vēl vienu atsevišķu likumu. Ja šie politiķi man varētu parādīt šos visus likumus, tad es būšu ārkārtīgi priecīgs, jo mums ir diezgan liela juristu komanda, Latvija atzīta, kur nespēja atrast šos likumus, un arī daudz saka par to, ka mēs varam notariāli atrisināt šos jautājumus. Nevar šos visus jautājumus notariāli apstiprināt, un arī notāri nezin visas lietas, kas ar mums dzīvē varētu notikt. Ja? Tā kā mēs nevaram uzrakstīt pilnvaru vai atsaukties uz kaut kā, ko mēs vēl īstenībā nezinām. Jūs minējāt, šis būtu pirmais solis, ja šodien 14. Saeima nepārņem šo likuma projektu no iepriekšējās Saeimas. Tu tā kā faktiski viss no jauna jāsāk. Sāksim viss no jauna. Tā nav nedz pirmā reize, kā saka Levita kungs,
iepriekš ir teicis, ka par to ir jāturpina diskusijas. Publiski, mēs jau, jā, sabiedrībā. Jā, mēs jau 25 gadus par to diskutējam. Jā, tad es vēl skolā gāju tajā brīdī. Jūs esat runājuši arī Levitkungu, vai viņš varētu vēl kā iesaistīties šī jautājuma? Mēs esam aicinājuši Levitkungu vairākas reizes šo jautājumu risināt, bet viņš tikai nesen ir sācis atsaukties tajā brīdī, ka mēs diezgan skaļi par šo esam runājuši. Tā kā mēs teiktu, tā, no 25 gadi ir ārkārtīgi. Bet vai jūs esat mēģinājuši vienoties par tikšanos ar prezidentu kungu, lai tad arī nu, tā viens pret vienu pārrunātu šos jautājumus? Mēs esam tikšies ar Levitu kungu tad, kad viņš arī sāka savu darbu. Tā kā esam arī skaidrojuši, un vairākas nevalstiskās organizācijas ir skaidrojušas savā prezidentūras sākumā viņš bija diezgan atvērts par šo likumu. Ja, tad tagad es skatos, ka viņš ir daudz klusāks kļuvis un ir tīpaši arī dzen, vēl klusāks, ja mēs runājam par satversmes tiesas spriedumu izpildi. Ja, kad viņš kā satversmes preambulas autors, viņš domāja, ka viņam vajadzētu būt pirmajam, kas aizstāv satversmi. Ja, bet šajā gadījumā viņš diezgan stāv klusu. Kā jau minējāt, šis likumprojekts attiektos gan uz tā dēvētajām tradicionālām ģimenēm, kas nav reģistrējuši attiecības gan arī uz viendzimumu pār ģimenēm. Nu, piemēram, dati liecina, ka tiesa ceļā atzīts jau 28 viendzimumu ģimenes. Kas ar šīm ģimenēm tīri juridiski ir notiek pēc šī fakta atzīšanas? Nekas. Nekas. Bet ir viena ārkārtīgi interesanta lieta, kad jūs saņemat pretī spriedumu. Mums tiesa atzīst, Latvijas Republikas vārdā mēs jūs atzīstam par ģimeni, bet tas ir vienkārši simbolisks akts. Par katru nākošo soli mums ir jāiet uz valsts ieņēmumu dienestu, jo jūs vēlaties runāt par nodokļu jautājumiem. Valsts ieņēmumu dienestu jums prasīs, kas jūs esat. Mums jāsaka, mēs esam ģimeni. Kā jūs to varat pierādīt? Šeit ir spriedums. Mēs ejam tālāk, mēs runājam par bērnu jautājumiem, atkal absolūti tieši tas pats. Un tajā brīdī, ja kādu no valsts iestādēm pateiks, nē, mēs jūs neņemam vērā, ir atkal jāiet uz tiesu. Ja mēs runājam par civilās savienības likumu pieņemšanu, aiziet pie notāra, tas mums prasīt mazākā stundu. Pašlaik ir pāri vēl joprojām, kas gaida gadu uz administratīvās tiesas spriedumu. Cik vispār šīs tiesas varētu, daudz lietu vēl varētu būt atvērtas? Mēs vēl ir vai nu tiek gaidīts, un sagatavošanas stadijā ir vēl 22 ģimenes, un to skaits ar katru reizi, ar to mēs arī deputātiem ziņojam, ar katru reizi, kā viņi kaut ko atceļ, ar vien vairāk un vairāk ģimenes mums vēlas pieteikties, un mēs arī katrai no šīm ģimenēm sniedzam juridisku palīdzību, lai iesniegtu.